Lēkājot starp rindām, pamanījām ķieģeļus. Latvijas sportā sadalīti ir ķieģeļi. Tā saucas vai tā izskatās balva, kas tiek nosaukta trīs zvaigžņu balvas vārdā. Uz zelta ķieģeļiem, stilizētiem, ir trīs zvaigznes, un tas simbolizē Latvijas sporta izcilību. No tiem, kurus mēs vēlamies nosaukt, tā ir Valentīna Eduka, treneri, kuri saņēmusi ķieģelīti par mūža ieguldījumu, un pieliekam blaksiņai sporta skolotāju no Grundzāles Māri Stabiņu, lai gan sporta skolotāju ir daudz Latvijā, un viņi visi ir pelnījuši atzīmi. Visi pārējie gadījumi pelna tādu pašu attieksmi, kā ieejot mežā un nosakot, kurš koks ir vērtīgākais. Kurš koks vērtīgākais ir mežā? Mēs nezinām, protams. Līdz ar to, ja gribam sakašķēties, varam sākt lipināt lapiņas pie stabiem, pie sportistu mugurām, bet citādi, ja grib kaut ko tā darīt, vajag darīt, kopumā tas nepie kā labi parast nenoved, jo sabiedrība sakašķējas, ja vienam patīk bikses un citam patīk kleita un otrādi. Dallasā Ziepju opera. Ja es saku Dallasa, lielākā daļa Latvijas padomā Kristaps Porziņš. Pārreizi. Spēlē pagājušā nedēļā pret Houston. Dallas Mavericks 4. Ceturtdaļā pazaudēja visas iespējas vienai no līgas vājākām komandām. Kas interesanti, tas bija Kristaps Porziņš vakars līdz 4. Ceturtdaļai, jo viņš ļoti labi spēlē. Ļoti labi spēlē. Un pēkšņi 4. Ceturtdaļā viņš neizdara nevienu metienu. Nesaņem bumbu. Bumbu, kā zināms, tā Dallas komandā tā vienmēr ir šajā kopš spēlē Luka Dončičs pieder Lukam Dončičam. Un pēc spēles Kristapam pavaicāja. Pēc zaudētās spēles pavaicāja. Klau, kā tas nāks, ka tev neiespēlē nevienu bumbu 4. Ceturtdaļā? Why do you think you weren't able to get involved offensively in the fourth quarter? Good question. It's just the plays we were running. Happened for also. Sākās. No amerikāņiem to tikai vajag, kas te notiek. Pēkšņi visi ir ieraudzījuši, ka kā tiešām Luka Dončičs pārtura bumbu, Luka Dončičs ņem uz sevi visu. Nu, spēli ņem tā kā uz sevi un spēlē. Jā, tā viņš to dara. Tas nav stāsts par draugiem LV, ka abiem ir atvērts mājas lapus un ap divu klikšņu viens otram un draudzējās. Nē. Nav jābūt draugiem. Vienkārši jāmāk spēlēt basketbols un jāizprot, kas notiek laukumā. Un šajā situācijā būs interesanti pavērot, vai Luka Dončičs tiks pāri savam ego, tam ego, kas viņi ir izcēlis līdz šim kā vienu no pasaules labākajiem basketbolistiem. Vienatnē neko nevar izdarīt. Tā jau nevar teikt, ka neko. Kaut ko jau var, bet liels uzvars nevar sasniegt. Nu, un tad, kad šī saspēle notiek, jo Porziņš ir ņemts komandā nevis tāpēc, lai skraidītu no viena gala līdz otru un stāstītu, cik viņš ir garš, ja? Bet viņš tiek iesaistīts spēlē. Tikai tāpēc viņam maksā šos miljonus. Viņam nemaksā miljonus par piespēlēm. Viņam nemaksā miljonus par spēles, teiksim tā, veidošanu vai saspēles veidošanu. Nē, viņam maksā miljonus par to, ka viņš met bumbu grozā. Nu, tad iedod bumbu grozā. Vai iedod viņam bumbu rokās un lai viņš iemet to grozā. Ļoti vienkārši. Nu, redzēsim, kas notiks tālāk, bet ir skaidrs, ka šobrīd nedēļas laikā uz piedestāla blakus Lukam ir nolikts arī Porziņš. Žurnālisti vietējie ir mazliet tā kā Houstonas spēlē ieraudzījuši stāstu par to, ka Luka ir dīvains. Es nesaku, ka slikts puika. Dīvains. Un Luka jūtas mazliet arī tā kā vainīgs, par ko liecina arī KP. Sekojošo spēļu dabli ar ļoti solīdu statistiku, un tagad jau saka, nevis mums ir jāpārdod KP, bet viņš ir monsters. Mēs esam ieguvuši atkal, visi atceras atkal, viņš ir ļoti labs spēlētājs. Nu, tas ir pārējoši, nu, sportā tā ir, ja tu esi veiksminieks, viss kārtībā, kā ir zaudējiem, tu esi miskastē. To ļoti labi pārbaudīja Roberts Štelmachers. Ļoti labi, jo viņš ar Latvijas izlasī bija tur, kur bija. Negrib uzplēst rētas, joprojām daudz laiks brūdzis. Bet Roberts Štelmachers 5. Reizi cīņā par trofeju Vefiņam ierāda vietu. Turklāt viņš to izdarīs ar trīs dažādām komandām, trīs dažādiem klubiem. Un pēdējā bija pagājušajā nedēļā, kad Roberts Štelmacher vadītais Kalev Latvijas-Igaunijas basketbola līgas izšķirošajā spēlē apspēlēja Vefiņu. Nu, mēs varam teikt, nu jā, nemāk tur Vefs, bet tas ir Latvijas basketbola triumfs, jo Kaufmans spēlē Kalevā, mūsējais, tātad komandu vada Latvijas. Otrā vieta arī latviešiem. Es atgādinu, ka runa ir par Latvijas-Igaunijas līgu. Latviešiem ir otrā vieta. Komanda vada Gailītis. Nu, labi, tur ir leģionāri, bet Gailītis vada komanda. Trešā vieta Ogrei. Komanda vada Mazurs. Ko mēs varam secināt? Latvijas treneri triumfs aiz robežām. Rīgas Dinamo ir nosaukusi treneri. Tas ir ļoti dīvaini. Kāpēc? Tāpēc, ka
Iepriekšā reiz, tad, kad viņi nosauca, jau bija rudens salnas ļoti tū. Tagad ziemas sniegs vēl nebija atkāpies. Tad pavasaris, vēl sniegs bija Rīgā šur tur, bet ir jau nosaukts treneris. Ļoti saulaicīgi, ļoti zīmīgi. Tas ir svarīgi, jo braucot Jurim Savickim uz Maskavu pēc naudas, ir ļoti svarīgi kabatā paturēt arguments. Ja tu ņem krievu, ja tu ņem vienu no... Nu, teiksim, tā sportiskajā ziņā viena no skaistākajiem krievu hokejistiem, tas, cik viņš ir skalpus sakrājis savas karjeras laikā, eleganti, tur ir divi Stanley Cups, viņš ir viens no labākajiem Nacionālās hokeja līgas aizsargiem bijis. Forši Džeks, bet Forši Džeki parasti trenēt nemāk, to mēs arī visi zinām. Tas nekas, Dinamo sakarā nav stāsts par to. Svarīgi ir ielikt kabatā Zubovu un aizbraukt uz Maskavu, neaizmirstot paņemt līdz ceļgalu sargus, jo ceļgals sargi noder, jo jātup ir uz ceļiem pie Kremļa sienas un attiecīgi jālūdzās. Citādi jau tu neteici pie naudas. Bet pamata noteikums ar Zubovu ir pareizi izveidots. Tātad, lai aizbraukt pēc naudas un palūgt, ir vajadzīgs kaut kāds arguments. Ja Zubovu izteiksmē tas ir, kas notiks tālāk, nu, lai meklē naudu. Un Elvis Merzļikins, Ar ko sākam? Sākam ar to, ka viņa ģimenē būs ģimenes pieaugums rudens pusē. Ar to varam apsveikt. Ar to arī varētu beigt. Bet Columbus Blue Jackets šobrīd ir nolēmuši, ka viņi met visas kārtas galdā. Var sakot, viņi cimdu balto izmet, pālāgu spilvendrānu. Var sakot, viņi ir nolēmuši sezonu. Teiksim tā, norakstīt. Līdz ar to notirgot spēlētājs. Līdz tā sauktajiem trade deadline viens bars arī tika pārdot. Tai skaitā arī Niks Foligno. Niks Foligno, jums noteikti ir atmiņā tie brīži, kad Merzļikins uzvar vai izcīna uzvar. Un tad viņš šagaidz tādas kārtīgas beigas pirms iešanas prom no laukuma. Pārraides beigas televīzijas, un tad lec virsū vienam spēlētājiem. Nu, to kadru mēs parādīsim. Viņš lec virsū vienam spēlētājiem, tas ir Niks Foligno komandas kapteins. Un tādā veidā Merzļikins ne tikai spilgt pierakstīja sev kā labu vārdsargu NHL, bet ar šo žestu kā, mazliet apspēlēja, apsmaidīja šos visus apstākļus. Skaisti, ja? Akrobāts, tā kā cirks mākslinieks, bet nav svarīgi. Niks Foligno ir pārdots. Vairs nebūs Merzļikinam, kam likt virsū. Ja vien treneris neizvēlēsies kādu un nepateiks, tu tagad stāv, bet nu notur Merzļikinu, vai ne? Un tad jau ir tā, ka varbūt kāds teiks, kā labāk tad nespēlējam aizsardzībā, jo tad kādam būs pēc mača jātur Merzļikins. Jā, bet Merzļikinam arī vēl priekšā ir vasara, jo pirms tā sauktās brīvlaišanas, tad, kad brīvi aģents sāk staigāt, noteikti Columbus Blue Jackets tiks skadrībā vai no Elvi vai ar Korpi Salo. Tas ir otrs vārdsargs, arī ļoti labs vārdsargs. Viņiem kontrakti ir līdzīgi, līdz ar to viens paliks tikai komandā. Tas jau ir tagad skaidrs. Kas latviešiem no tā? Mums tāpat tur paliek latvieši. Ja no Elvi aizmaina, Matīs Kilnieks sen jau ir pelnījis otrā numura pozīciju. Ja neaizmaina, Matīs Kilnieks ir otrā numura pozīcija. Var sakot, visos gadījumos, kas notiks ar Elvi Merzļikina karjeru, latvieši vinnēs. Varbūt Elvis tiks labākā klubā. Ja ne, tad Matīs Kilnieka karjera kaut kādā mērā dabūs jaunu pielietojumu tam līdzīgi. Bet tagad skatāmies raidījumu. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Ja tev patīk šis video? Video, ja? Ja tev patīk šis video, spied patīk.